Mēs šobrīd atrodamies Toņkalna privātajā vidusskolā. Šī ir viena no ļoti retajām Latvijas skolām, kas īsteno vispār izglītojošo, iekļaujošo izglītību. Mēs iekļaujam apmēram 50-60% bērnu šajā skolā no kopskaita. Mēs realizējam kādu sociāli svarīgu jautājumu, un tas mums dod iespēju kļūt par sociālo uzņēmumu. Tie iekļaujamie bērni citkārt visticamāk būtu speciālo skolu bērni, bet par cik viņi var mācīties vispār izglītojošā, tad mēs darām to, ko neizdara sabiedriskās iestādes un sabiedriskais labums, manuprāt, tieši ar to arī atšķirās no tīru privātās interesētības, ka mēs realizējam un izdarām kaut ko tādu, ko vajag visiem. Šī skola kā uzņēmums bija pirms sociālās uzņēmējdarbības statusa iegūšanas, un uzņēmumam ir jāstrādā ar peļņu, lai mēs varam attīstīties. Visa peļņa arī līdz šim ir aizgājusi skolas attīstībā, līdz ar to mēs strādājam ar peļņu, un ja mēs runājam par ienākumiem, kur viņi rodās, tas tāpat kā visur citur, tie ir klienti, un mūsu klienti ir bērnu vecāki. Personisks stāsts, personiska vajadzība, un izrādās šāda vajadzība ir ļoti daudziem bērniem. Šobrīd Toņkalna privātajai vidusskolai ir gaidītāju rinda, kurus mēs nevaram uzņemt, tīri mūsu izmēra dēļ. Es teiktu, ka mēs realizējam to nākotnes izglītības modeli, uz ko es būtu cerējis pat mācīties. Bērni tiek mācīti pēc individuālām vajadzībām, un viņiem ir iespēja realizēties pēc savām spējām. Un tas, ko mēs visi gaidām, ka izglītības sistēma jaunajā veidolā būs šāda, kad bērni mācīsies starpdisciplināri, viņiem būs kompetenci jomas, tiks attīstītas, tas ir tas, ko mēs varam realizēt šeit ļoti efektīvi, iekļaujot šos bērnus. Ja man visa diena ir pagājusi starp papīriem un aprēķiniem un cipariem, tad tas mazais brīdis, kad es ienāku skolā un man pretī nāk un apskauj mani puse no skolas bērniem, nu, tā ir mans enerģijas avots, jo man reizēm saka, kā tu izturi, jo tas ir smags darbs. Tā man atbilde ir tāda, tie bērni, kad viņi smaida, kad viņi atnāk un apskauj, tad, kad mēs sasniedzam to rezultātu ar katru bērnu, kur bija viskritiskāk, tas ir tas, kāpēc es to daru.